Šitas nedaudz off topic, bet šitas ir interesanti. Kas jauns LV ir raksts? Latvieši ignorēja pēdējo modas kliedzienu muzikālos prezervatīvus. Un tad es paskatījos to video par to muzikālo prezervatīvu. Dargā, es zinu, ka tu domā, ka es aizmirsu, ka tev ir dzimšanas diena, bet man tev neliels pārsteigums. Ja piedomājies, varētu taču arī citas melodijas, piemēram, spēlēt.